Jā, Porsche Panamera GTS. Yes! Nejauciet to ar 4S vai vienkāršo S. Nejauciet. Tie ir mopēdi salīdzinājumā ar šo automašīnu. Tas ir pats labākais, kas ir izdevies Porschem. GTS līnija. Mūsu skatījumā GTS ir pati jastrākā automašīna, pati jaudīgākā automašīna, pati skanīgākā automašīna, pilnpiedziņā 430 zirgspēku. Neskatoties uz to, ka Porsche Panamera Turbo jauns ir dārgāks, GTS ir vispopulārākā versija otrreizējā tirgu, pat dārgāks par Turbo. Un starp citu, šis spoilers nāk ārā kā kaija pie attiecīgā ātruma 70 līdz 90 km/h. Šī plēsoņa skaņa mašīnā ir tāpēc, šī patīkami sportiskā, ka mašīnai 4,8 litru atmosfēras dzinējs bez turbo. Un pārējiem turbo tādas skaņas nav. GTS ir melni elementi, melni sportiskas līstas, ar ko viņi atšķirās no parastajiem Porsche. O, te ir lūka. GTS versijā atšķirīgas ir lampas lēcas automašīnai, kā arī bamperis, bet pati zīmīgākā ir skaņa. Milzīga sporta bremzes, lai apsēdinātu šo plēsoņu. Ārpuse ir ļoti sportiska, bet salons ir uztaisīts ļoti klasisks. Vai jūs zināt, no kā ir radies šis pogu dizains? Šis dizains radies sadarbībā ar angļu luksus telefonu ražotāju Vertu. Redzat? Tāpat kā Vertu, arī te podziņas ir no metāla un ir ļoti patīkami viņām pieskarties. Un kas ir ļoti svarīgi Porsche cienītājiem, ir šis pulkstenīts. Ierakstiet komentārā, kāpēc. Zemšādas griesti, ekrāns priekšā, 2 aizmugurē, ādas panelis šūts. Šie krēsli tev ietver drošā sajūtā kā eņģeļa spārni. Un šeit tev vieta ir kā limuzīnā. Un te var ieslēgties, te var visu kontrolēt. Te var ielikt šampanieti. Un arī draudzenes var ielikt šampanieti. Bet, ja vēlies no visiem izolēties, tad vari uzlikt austiņas Porsche un baudīt filmu. Bet vispār mašīnā ir Bose audio sistēma. Nejauciet šo ar 4S vai vienkāršo S. Šis ir Porsche GTS. Davai, čau!